Re! Viss ēters ir te! Liepziedu smarža un vēja kustības koku zaros, kas atgādina pastaigu siltā vasaras vakarā. Tās ir pirmās sajūtas, kādas rodas ienākot izstādē atspulgs. Ja mēs iedomājamies tādu ainu, ka mēs esam kaut kur laukos, mēs apsēžamies kaut kur kā tāda soliņa, ir tāds silts vakars, ir jau tādas garas, maigas ēnas, un tu vienkārši sēdi un tu jūties kaut kā tik piepildīts, tāds mierpilns drošībā. Caur gleznām, caur projekciju, caur tiem tintas pludinājumiem. Es gribēju nedaudz pavērt varbūt plašāk to savu skatu, to savu sirdi, kā es to izjūtu. Ieveka mana bite savā jaunākajā personāla izstādē atspulgs mēģina vizuāli attēlot Dieva klātbūtni tās nozīmi. Man liekas, nu Dievs tiešām runā caur dabu ļoti spilgti un jaudīgi. Un pat ja mēs varbūt nemeklējam šīs attiecības vai nu, kaut kā tas mums nav kaut kādā dzīves brīdī kādam aktuāls, tad manuprāt, ja kurš ir dabā un redz, nezinu, to pašu vētru vai kaut kādu to skaisto gaismu, kas var vienkārši pēkšņi no mākoņiem kaut kur krist. Izstādē iekļauti gan senāk veidoti darbi ar akrila krāsām no 2020. Gada, gan eļas glaznojumi, kas veidot šī gada pavasarī. Piemēram, kādās no tām parādās mirklis, kādu varētu tvert, braucot ar mašīnu. Brīdī, kad vēlas fotografēt skatoties logu, attēli ir nedaudz izplūduši, tāpat arī šīs gleznas. Man patika tā sajūta un tā doma, nu, piešķirtām gleznām nedaudz tādu sapņainumu, nedaudz tādu atņemto realistiskumu, tik ļoti tādu varbūt spēcīgu, jo gribējās, lai tās ainavas ir tiešām par to Dievu vārenību, par kaut ko tādu arī, nu, ko mēs līdz galam īsti nekad neizpratīsim. Darbi ir papildināti ar piemeklētiem pašas veidotiem tekstiem, īsām atziņām. Par tādu kā izstādes sākuma punktu uzskatām eksperimentālajie darbi ar tintas pludinājumiem. Šeit es ļāvu sev vienkārši paspēlēties, varētu teikt, nu, kā tāds bērns, bez tāda iespringuma vai bez kaut kāda uzstādījuma. Man liekas, tas arī ļoti svarīgi, ka mēs visu neuzvaram tik nopietni šajā dzīvē un ļaujam drusciņu sev tādu vieglumu, jā, arī mākslā. Ieveka man bita uzskata, ka cilvēki ikdienā pārāk steidzas, tāpēc vajag atrast miera brīdi. Viņa cer, ka izstādes apmeklētāji arī spēs to gūt, aplūkojot mākslinieces darbus. Izstāde atspulgs Rīgas mākslas telpā būs iespēja apskatīt līdz 21. augustam. Un zvejniece Ivo Veiss, Latvijas televīzija.